Caurabiem, pa vidu tu vienkārši ir ļoti pieāķē. Saprotu, kur? Caurabiem diskiem cauri. Galvas abu. Un vidu, uz vidu tu savienoji, ka tu tev spārta labi būs celsi. Nevar jau dabūt ar diskiem. Tā liet vienkārši ar prātu tā. Kā mašīna stipri. Nē, tas nepalīdē. Tāpat kā mašīna stipri. Ūdens ir labs tāds. Это за переднее колесо. Не, ну знаешь как? Если его не поднимет. А, я стенел. Главное, если врата я не забуду. Я бы там я целую из пульс, и курю, ты весь рак. Ну давай. Давай! Капит! Е, зиня! Мич буканов! Tas jau arī izstājies, jā, ar pieci kūru. Kauda? Un tā izstājās pēc kūru. Tad nācē tu, tad ir jautājumai! Tā abiem dievlaidiem nav, viss jau ir kārtībāk, kas tu uzdien. Nebūs šitā. Nē, stop, nebūs! Laid vaļā! Uz otru riteņu aizāk, ja tu taču nevis pārši. Jā. Nu, davai. Jā, bet tu laiš, Valja. Слушай, как так пропустить еще через окно? Тебе кто-то звонит. Сказать, где ты находишь? Скажи, я в реке! Скажи, он в жопе! Похуй, говори, я в реке! Ты со мной кто ли, Арайка? Ну, ты знаешь? Я знаю. Кто-то шитейный? Тут рядом. О, блядь!
Kas? Kas? Filmėjas. Raimis buvo. Raimis? Skažu, jis tu prašau сюда į talkal, blėt. Я Раймис, говорю. Скажи же, штурман, блядь. Так было, Джейк, он охота. Джейк, блин. Пускай шоу, это окей, я. Пудри, я пошу до гримис. Где-то вода, долго. Сейчас покуха, надо придумать как. Vilkšana ilgākā nekā iebraukšana. Nu, iebraukšana ļoti ātri. Jā, ļoti ātri. Bet tur bija necāk rausties. Nebraukt par 30 laikas. Tā varu smalā, tik garā. Garā kaut kur nostādījušie. Jā, jā, tas galā. Pīzēts aiz bešamā aizvanījuši. Nu, sukas, ko redzējāt? Loša arī. Ilgi kabinet. Jā, labi, rāt jau. Nē, sapratu, bet tad būtu izlūkuši trapi tā, tā. Atgādzaši un tad tikai piekabināšu kaiķi. Tad ir vienkārši. Jo štrapēja ūdenī paliek nenormāli smagi īstenībā. Viņa ūdeni tā vēl vienā. Nē. Nē, vajag caur. Neizvērst vienas caur ir tā, jo tas varam. Varētu vēl šūdumi parādīt, kā tas nādara. Ir tā tropa šūdīgi. Var kāds vienāk tiešās tropa? Zini, kā izdara? Izvēl vienu galu otram cauri, lai abas savilkas. Vienu galu caur otru. Ja nesulks, tāpat atmauksies. Tad tā mašīna ar tu... Būs pie dambiet. Bebru. Idai! Там охуенное течение, вообще пиздец. Jā, es otrreiz šito vietu, otrreiz gauju jau redzu. Lietuvā, jā, man pirmoreiz kā gauju. Ja tur ir Lietuvā, ka tur bijām Regmantā. Bet arī mēs tādu par nenormālu, nenormālu gabalu. Tas bija tā, ka, nu,
Tie gari dzīvūdīņi, tu tik nošalti un esi par kalnu malnē. Izgriez pēdējo brīdī, kā vēl cik ārā. Tā kā, lai viņas ierā, lai iet. Viņam turbīnu nestrādā, viņa teica iepriekšējā līkumā, sāka raustīties un raustījās un aizgāja un atpakaļ sities un aizgāja, teica. Viņa paši stāstīja tā. Negāja iepriekš, pirms tam jau, un te viņa lika šķērsām, velka vēl kārā un nevilka un parāva un aizgāja taisnī, nu kā iziet, nu. Viss. A kā viņa ārā? Tā kā ielēc un cēlis ielēc. Ielēc iekšā no cēšiem džeks un izlika ārā abas divas. Jā, viņa bija pie skaitras Jā. Nu, vienam gušķi tas viņas bija kaut kur pie lopas, nu, bija atcirtis kaut kur kaut kur. Tur jau jāzina, kā tās sīkums atveicīgu priekšu. Nu, pusi pa vedru viņam tā česmūtu. Bet arī tik un tā tu viņās iekaries, tu viņās tā tik un tā vaļā tik brīvi nevari. Bet nē, nu veiksmīgi vismaz šoreiz. Aizgāja pie līdzjūtāja, uzreiz šņā bija tierā, vat, čādi. Tas jau normāļi nav. Bet arī labi, ka tā izpēc. Labi, ka šitā nevis kaut kāds no. Sūdīgi. Re, kur viens ir tur? Viens ir tur stāv uz priekšu. Bet vēl ir strāpes! Šitā viņa vaļā netiek. Jā, čutno, pašam pildot ir nemāk, bet čo, ka sakabinā. Nu, tā, lai sakabinā. Es negribēju to, no. Man nav uz tipus. Es no to mašīnas nav. Piesiet, Lēna! Uzmai! Lēna! Lēna! Stop! Baigai ziļums, ne? Mēs traumi ir to dēļ, ne tikai tā patās. Es tev nepazīstu vairāk. Īsti jau! Tā negāži. Viņai būs uz ratiem. Ja neatmiks. Kā viņa jau kāpēc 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 kāpēc? Ar viņu tāpat uzlūks. Par viņš jā, šito. Tak viena ziemā, ja te jau bija iekšā. Un uzabļa ziemā, lai un arī izcēlē tāpat. Tagad vispār ļofā jābūt. Stop! Ziemā bija sūdīgāk, tie arī uz jumta iekrita, tā dabīja ledu kaut vaļā. Negazīsies šitā vairāk, ne? Vaidžē likt aiz loga to tur. Nā, mašs apgāzīs, apgāzīs. Gāžas, gāžas. A, negāžas, gan? Gāžas. Es jau no priekšā viņu vietā nestāvēju. O, kā tad atkabinās? Nekā... Ļevuj, pravuj, trīk! Vismu stenogramu saglabāja. Lies, Bet vajag vairāk cilvēks, lai nāk ūdeni. Vajag tā, lai tīrs samet par turienu, uz kuriem daudz maz. Nu, ja sēdīs ūdenī? Nē. Nu, jo... Da, nu nedēļ, šobrīd šiek, tad pat šo, šobrīd žopu, ko tu zinīsi. Jā, stīst pret tā kamja. Tur arī nelīdz, tur cūkas ir. Просто видишь, смотри, я стал здесь. Фу, а ты? О, ты как? Еще
Droši plūmšķis gan. Tikam arī ielēca. Par pilnu ielēca. Tā par ūdeni. Nu, jā. Jā. Nu, tā, nu, tas jau tāpat kā pēc betonu. Nu, jā. Tu biji betonai? Jā. Ir gan? Nav. Izbeidzās man. Vēl jau bļauk gandrīz. Sūdīgi mīs tajā pats nesaprast. No. Likās, ka vairāk bija no sākumā tagad, bet nu labi. Nē, gana. Izmājās taču nepiet uz tevi nepiksu. Tu tu arī maži ņemts iekšu? Šodien? Jā. Nu, tu tagad neci, ka uz Rīgu jābraucē. Pēc tam es braucu. Esam mutrīt, es domāju, es aizbraucu uz drīzāk. Ja mutrīt tāpat jābrauc ar vienam pašam apbraukt ar stulbīt kāra, es nezinu īstenībā. Mutrīt kā negribēja braukties, viņa šķīrusies, bet nu zin, kā sensis ir. Viņš tikos. Nē, kas tas zanīs? Nē. Nē, nu tāpat varam paņemt, ja kas sarunāsim. Varam aizbraukt, kur tas esam tur dzīvo pie Rīgu. Bežām! Galvenais, ka kājām arī zemējisnieki, ne? Un uz ietas ēpulu. Kas tā pēc krūtākais, bet stroma apvienākā rīsmā? Kas te bija? Uģīti! Pašējām! Tas sūtīt atpakaļ trases laika, nu, tu tos tur garēt. Tā kā normāli ciesīgs bija. Trases laika nav nekāda tā atrakcija. Viss meta tripā paki, kamēr kāds izbrūk tik met tiksies. Gatis teikt. Kas tu teikt? Evo, kas tu teikt? Čem tā jākara? Vod. Sportisti paši? Tu esi pēdami. Davai, pozdravi! Ja izbrūcīs dobs ir, izskatās tur tālāk ar nopietnus, viņi saka, ka kaut kas cietis esot. Tur tas nozīmē, ka šķiet dopār daudz avāriju. Jā. Ne, vēl tikām es teicu, ka viņš šitais iztrākākais dobs esot.
tam tik nokrīt un Oks, ko tu ņēra? Luks jau ir ilgs. Ilgs, ilgs. Kā biļa tikai vēl? Kas? Škoda kaut kas izstāvjusies ir. Jā. Tas R5? Jā. Tur kaut kur sākumā, jā? Jo ātri teica, ka jābrauc palīgā nevarot savādāk tik garām. Teica, lai leidot uz pirmos, lai izbrauc visiem ātri tiek daudz garām. Mēs nevajag, mēs to vēl aizbrauc. Mēs varam izbraukt dopam. Nu, izbrauks, jā. Da. Nu, kas ieliešu vēl tevi iedošu? Tak labi, labi. Jā, vajag. Nē, godīgi saka, tu tā nav bieži. Nē, es visu tevi, tāds es vēl parasti atdodu. Nu, tak viss kārtī. Bet, nu, šitais rallijs ir pārāk krūts jau. Zai baledīt. A, jā, tu tur ir? Nē. A, ir vēl. Ir rīt jāpapras, atceries, kā mašīna iebrauc ūdenī? Kas pa mašīna iebrauc? Kādā ūdenī? Biju rallī? Es esmu te pie meža, pie līka. Tās ir tetenis? Vai kas tas ir? Tad būtu attīstīši aizmirdāt pagažnieku dunkām apāķējuši. A, maši no iepriekšējās reizes tad, tad bija ziemā. Kur tu esi? Kas? Metāls. Kā tad tad viss? Trojkas. Nekās tāds zinās. Godīši. Aizrītē. Aizrītē. Viņš dar slīt, viņš ir tālāk, nu tas ar 5 sanāk. Kas? Tas ar 5 laikas. Nu, ir 5 un vēl vieni citi, A. jo rekur viņi šitie grib tik garām un otras puses tuvāk brauks sanāk, viņi saka. Viņi ir kipā garī. Jā, tik zems tas nāk. Jop, cik tev diezgan daudz vēl varīju šitie dopā ir. Kas te ir? Kas te ir? Zato viņš viņa visu mums labā viņam. Vaziet to valdžu, mēģinie korē savu bez ceļu, tas arī uzreiz čuk, čuk, čuk. Tā ir treskārt izdarīt. Sāka vilku varētu dēt uzreiz. Bet par krāstu kuiziņ kā te būs viņiem. Viņš necels viņš un iedusies zemē. Lēgam stipro viņš. Jā, bet nu... No, nu... No. Ja tā viņš aiziet pa kumpi, tad blenēdot ilgs stāvēsi pat priekšā mašīnā. Tā kā šitie visi jāpustu. Viņi tiek bezceļā, ka brauc viņam arī, viņš aiziet citreiz pa kāju, nekad priekšā mēs nestāvēt. Pa nākā tā? Un? Vienas lai par skupu neaiziet. Brālo laikā. Aizžem apkārt. Tad tā kā ilgi. Jā, jā. Jā, jā. Jā, jā. Jā, jā. Jā, jā. Jā, Pablo, suba,
torbu. Kāda ir iespēja? Kurā vietā vēl to arī? Vienīgā vietā? Nu. Tā ir malā. А, ну я. Если статик, то есть не звучится. У нее есть продукт, но если пора штукали. Да, если Tas jau arī bija uz ūdeni iekšā, uz sēna un viss jau salāna ūdeni bija. Jā, bet šeit posmā trīs cilvēki iztākās. Tur viens nekur uz priekšu atstāvē, viens kūkā iebrūst, priekšu visi sasastāvē patās. Tā līdz pats neizbrūst. Thank you.
kurēs. Jā, šis tā neizcels. Labi, ka tikai pirkstus. Tas arī patīkami. Kur es vajag? Bet tagad viss trīs projām. Kas ir to škodis?
tur bija kā kokā ielīmējusies, bet tur nekā nebija īpaši. Docet. Jā, paši staigājiet, ka nekā tur īpaši nebija. Tik tā apmīcīt? Jā, purns gan bija lupatā pretī. Jā, kokā bija ielīmējusies. Bet paši staigājiet. Viņi jau ātri brauc, tebi bija ātri. Bet paši staigājiet apkārt mašīnā. Tak viņiem tur zinkārt. Jo, it kā pašiem visi veseļi. Veseļi, es domāju, viss bija kārt. Johaj, de elektronika strādā. Jā, bet loks izbira ārā. Dzies loks izbira ārā. Jā, tā ir mūsu. Vien, tak uzīsā viņam. Strakarā mierī. Nē, viņš vienkārši mākļu. Viņš ir hermētiski, ka tie caurumi var niekas gaisa kābe, kā reaģē. Nepietiek ar uzmanību. Mala reikas dzēst. Skiet zem ūdens, var reikas dzēst. Turbūt tas ir pārsteigts, kas ir nav jūsēt. Tas iekšā brauc, ne? Jā. Zem ūdeni. Tagad ir jākārbinājis šitā teica. Gor! Īsi, ja šķūri vēl cārā. Aizāki, vai es to pēc... Un bobis ir lielas, vai vēl cārā. Bobis, tas ir gaziks bobis. Nu, gaziks bobis, ka bet viņš spēcis ir. Tas vēl vēl cārā. Ties, ka stauts izcels viņa roka vārā. Ну, это, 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 ну,
Tak jau otrais vilpa šitoje vietą. Ziemą bija vienreiz. Ziemą tai bija? Jā. Sniegums tas ir kāds? Nu, tad bija no tās puses nāca pretēji, bet ot arī šitoje pašā vietā bija. Un pirmajā dalpā bija tajā pusē. Tajā pusē? Uz sāna arī ūdenī. Mēs kaut kādā džungļos Dienas iepisies līdzulta mašīna, bet šortkas za to strādā, paskaties, no gaišās puses. Visa mašīna nav norakstāma. Nu jā, nu. Atsūtīs īdukli, paisūtīšu, jā. Kam šam teikšu, lohi, kas jūs tiesājat, turaki, kur jūs braucat. Teikšu, man vismaz sauto ko vajag dienu par šī to. No.
skaisti jau tā. Vienko pamodinā, vienko jūs jūtas, tur pa ceļam jau sataisīm. Kāds? Tikiem, tikiem. No, bija pie maisiņa. Jā, jā, es kaut ko mēģinu atrast. Tā ir pauli. Labā, tā kā mašīnā nebūs. Nākajā mājas izsies. Es esmu pie viņa paskatījos. Lekajā pēršu uzmanīt viņam. Paskatīt, kur šajā sēž. Tā, sārā. Tagad jau ir. Koku līdzi. Ko pamodos? Nē, nu. Pēc viņš ķēries pie. Pēc viņa negāja tik veikli. Nu, ko, varam beigt. Tagad jā. Tu jau savāk